Re! Viss ēters ir te! Pretēji opozīcijas aicinājumiem steidzami likvidēt pašvaldības nodibinājumu Rīga LV, kā arī izvērtēt nodibinājumu Rīgas turisma attīstības birojas liederību, Rīgas domas deputātu vairākums opozīcijas priekšlikumu neatbalstīja. Lielākā daļa domnieku uzskatīja, ka šis jautājums ir rūpīgi jāapsver līdz oktobra beigām. Plašāk stāsta mana kolēģa Zando Zolbalode. Opozīcijas deputātu pieprasījumā skatīt jautājumu ārkārtas sēdē vairākkārt izskan aicinājumi iespējami ātrāk pārtraukt līdzekļu neliederīgu izšķērdēšanu, tos novirzot piemēram sociālajiem jautājumiem. Runa ir par valsts kontroles revīzijas ziņojumu, kurā pausta, ka vairāk nekā 20 miljonu eiro rīdzinieku naudas caur nodibinājumiem un biedrībām iztērēta nesaimnieciski. Mēs ļoti labi zinām, cik lielas un kliedzošas ir vajadzības, un tāpēc mūsu nostāja pilnīgi noteikti, ka šīs abas divas struktūras ir likvidējamas. Kur vien skaties, visur smird pēc korupcijas, schēmošanas un liela kauna. Alkatība ir tā, kas vispirms apēda mēra sajūtu, pēc tam alkatība apēda realitātes sajūtu, un pēc tam alkatība apēda politisko partiju pašu. Drīzāk, ja mēs pieķertos, teiksim, tai pašai Rīgas ūdenim, centrāla tirgum, Rīgas nam pārvaldniekam, Rīgas mežiem, mēs tur redzētu tieši to iznīmā to pašu. Pozīcijas deputāti no Saskaņas un Gods kalpot Rīgai opozīcijas pārmetumos neieklausās un nolemj gan par Rīgas turisma attīstības biroja liederību, gan nodibinājuma Rīga LV likteni domāt nevis līdz 30. jūnijam, kā pieprasa opozīcija, bet laiku novilcināt līdz oktobra beigām. Pieņems. Rīgas mēra pienākuma izpildītājs Oļegs Buru uzskata, ka šos jautājumus nedrīkst izskatīt sasteigti. Rīga LV frakcija Gods kalpot Rīga ir vairāk jautājumi, un es neizsniedzu iespēju, ka mēs pieņemsim lēmumu par nodibinājumu likvidāciju no jauna gada. Saistībā ar Rīgas turisma attīstības biroju Burovs velk paralēles ar Rīgas satiksmi, norādot, ka jāmaina sistēma, nevis jālikvidē viss uzņēmums. Zando Zolbalode, Māris Jurgensons, Incīvans, Latvijas televīzija.